Man pats svarīgākais ir darīt to, kas man patīk, priecāties par to, ko es varu, un no tā visa gūt gandarījumu. Automašīnā katrai detaļai, katram mezglai ir sava vieta un sava loma. Lai izbaudītu drošu un patīkamu braucienu, tam jādarbojas kopā kā vienotam mehānismam. Arī Valsts dienestā ir tāpat. Katram no mums ir sava īpaša loma un atbildība. Tāpēc mēs esam tik lieliska komanda. Mums uzticās un varam būt daļa no Latvijas izaugsmes.